bērns gaidāms. Lielies, kad jāsi mājās. Visā dzīves laikā. Neviens pats bērns. Pirms aizēju, bija būt tīri labi redzēt ņemtumā paprināt papas. Kas tad atskrējis, Matīs? Puika! Nu tā kā neskuķis. Laupītāju meita. No gadiem savus iestrēga rīklē. Kāds prieks un kāda līksme. Prieks un līksme! Skaties, pēr! Šis mazulis jau šo to saprot. Tas ir skaidri redzams. Tā viņa sauc. Raņā! Jau sen bija nolēmusi slikto vārdu. Bet, ja būtu piedzimis puika. Reiz es esmu nolēmusi, ka man bērns sauks Raņā. Tad piedzimis Raņā. Amā! Ļauj man viņu paturēt. Jā, šeit ir laupītāju vadonis, par kur tik ilgi tērgāji. Kaidienos viņu zemē, citādi šī būs nav pēdējās. Viņa taču ir tik vienotā pāciņa. Klausies, ko tad tu gribēji? Tu gribēji lielu rasnu laupītāju vadoni, bez galvas, bez kājas, bez prāta un bez zobies. Šis te gājiens porku vai traku pataisīs. Viņš tagad sēž savā laupītāju jalā un griež zobus. Nu, pieņemot, tā būs tāda zobu griešana, kā harpijām, kas dzīvo Vorksmešā, vajadzēs aizklāst tikai jauci. Bet arī... Nu, Matis dzimta turpināsies, bet Borkas dzimtu paskatīs no zemes, kā 2 deviņi. Pēc manas saprašanas ir tā, ja jau Borkam nav laimējies tik pie bērna, tad viņam arī nelaimēsies, kā 2 deviņi. Tas nu gan bija viens pamatīgs spēriens, kur Raņā Tavs bērns būs sāpis ar bērnu. Mans bērns raud! Mans bērns raud! Skatīvi, ka viņi dod viņu man. Sīvens kaut kur ir iespējas. Sīvens ir iespējas. Tev pils ir pārdalīt uz pusē no augšas līdz apakšā. Un pa vidu ēles rīkle. Kaut kas tāds var atgadīties mana tēva vecajai pilī. Mēs esam palikuši bez atteikti. Bet es gribu turā. Vajag tas pirmām malā. Ja dodā, tagad jāpriecājas par jauno laupītāju vadoni. Atceru pamuļķās! Ko tu smēji? Kliedz un staip rokas, ka mazs bērniņš nācis pasaulē, kā lielāks brīnums nebūtu redzēts. Vai Borkam! Tagad vienam nāksies mežā laupīt! Manu mazo vīnu puiku, tu jau tagad savās mazajās roķēnēs tulipat laupītājs.
visu mežā. Man klausīs, nesaprot sevi. Tu dzirdēji? Matīs? Jā. Un tad, muņa. Ņoņa.
savu dzīvesveidu, ar savām vajadzībām. Un ir dienas reizes ar savām atkalpībām. Tā nav vēsts iznācās vai klātvējām, mums visu atlas zīles. Mums ir divi dzīves manas, bet mēs visi cilvēki nekad nevajag aizmirst. Un likteņš tā mīl izspēlēt, lai mums kaut ko. Mēs meklējam savu īsto vietu. Mēs esam šeit, lai to sasniegtu. Vai šeit ir kāds, kas spēs atbildēt, kur mūsu vieta un kā to sameklēt? Mēs meklējam savu īsto vietu. Mēs esam šeit, lai to sasniegtu. Es nebaidos. Es zinu, kas tu tāda esi. Un kas tu tāds esi un kā tu skatījies? Es esmu Mirka, Borkas dēls. Šonāk mēs te ievācāmies. Tas ir kādi mēs? Borka, Undise, es un visi mūsu laukītāji. Tu gribi teikt, ka visa pils ziemeļu puse ir pilna ar mēs. Nu, apolē. Atliek! Nē, šajā pusē, kur dzīvojam mēs, šeit ir tikai un vienīgi godīgi Borkas laukītāji, bet tā pusē, kur tu, tur gan čumu un muču no mēsu labojam. Un to jau nemitīgi tiek daudzināts. Ak, tad nemitīgi tiek daudzināts. Tikai paklausies vien, kas par nekautu. Jā, un iegalvo no šīs dienas ielas nav nekāda pils ziemeļu puse, bet gan Borkas cietkošas. To tu liecināsi. Tu zini, tu pagāri līdz tas nāksmē un tāvam apvisam augstīs. Tad visi tu un tie tavi smirdīgie Borkas laupītāji izvāksies no šajienes ātrāk nekā ievākušies. Un tā kā nosmirdēs tikai. Šitā, ja? Šitā gan. Kas tu nekrietni un grib laikt pāri Elas Rīklai? Tu tikai pamēģini šeit spērt savu sūdēno kāju, tad tu dabūsi tās ar patīk, ka tev tā būs izmetos. Tu dzirdēji, ko es tev teicu? Tā nu nebūs, ja? Es pārleci. Nu, izteikti tu tāpat jau arī. Tu domā, ka Matisa laupītāji nevarētu atkārtot tādus lecienus, kurus smirdīgā Borkas laupītāji var izdarīt ko? Es domāju, ka jā. Kā izrādās, ka viņš ir tik neapķērīgi. Nu, tad tagad stāv vien un brīnies un skaties, es man tik tev patīk. Bet tu teici, ka tu man sadošot tās ar acīm, ka man deguns aizlikoši. Panāc. Ko tu to nedari? Panāc. Paidies! Prom! Tāda arī vajā! Palīga! Laupītāji! Palīga! Ei, tu mani redzi? Jā! Palīga! Turi to godu galu stingri! Un tagad mēģini tikt augšā! Kungs, cik viņš ir smags! Es tūlīt pārplīstīšos pusē, tā kā tāda Matisa pils! Kas ir? Un tu mierīgi tagad tās tupēsi? Jā, es te tagad tā mierīgi tupēšu. Es viņu izvalku no Elas Rīklas un viņam nav kauna šitā runā. Tu man labāk pasaki, tu vienreiz būsi beidzis lēnāk. Nē, tāpēc, ka man ir jānokļūst atpakaļ uz
Uz mājām, uz Borkas cietūs. Uz Borkas cietūs? Jā. Vācies! Ko es gribu teikt? Nekad nedarīt. Bet par to, ka tu mani izvilki no Elas Rīglas, to tev. Paldies. Nu kā? Labi, nē. Es ceru, ka mēs vēl tiksimies. Mēs noteikti tiksimies. Bet es ceru, ka tu nākošais tur ievēlsies atkal. Es palikšu.
Nolopīt otram mājokli, nemaz neprasot neviens, kas kaut cik prot, kā un tā nedara. Bet vai tad tu vienmēr neesi ņēmis, ko gribējis bez prasīt? Paklausies, Borka, būtu uzjautrinoši uzzināt, kā jums šeit iekļuvāt? Kā mēs šeit iekļuvāt? Redzi, man jau ir puika. Puikām! Kurš prot uzkāp pa visstāvākajam klinšu kļovajam ar stipru irri, kas aizmugurē, un tā pāriem atliek tikai kā nakti iekšā. Tā, paklausies, Borka. Vai nu tagad te būs žēlabu dziesma par beigto Borkas laupītāju? Vai tu ar saviem diendariem un ar savu mazo čūskulēnu ērcēnu atstāsi Matisa pili pa to pašu ceļu, pa kur ienācāt? Redzi, tā žēlabu dziesma var būt tik labi tev, kā tavam mazajam žurkulēnam. Bet es no Borkas iedoksmējās pienācis. Šeit mēs arī paliksim. Jā! Jā, būs ar to palikšanu, to rādīs laiks. Jā! Matis, man pasaka, ko tu esi ņēmis prasīšanas? Daudz ko, Matis. Man vajadzēs saprast. Rūkis, ej, labāk piespulno, ja vari sakošļāt. Ar skaidrošanu es pats tikšu galā. Redz, meid, tādam bērnam kā tev, es neko pat daudz netiku stāstīt. Jā, tu nevienu pašu vārdiņu netiki bildis, nedz arī pēc ko drīkstējām sacīt. Redzi, Roņa, laupītājs, tas ir. Kad viņš vakaros pārjāja mājās, redz, visas tās mantiņas, lādītēs, kas viņam ir zirga mugurās, un tajās lociņās, tajās kastītēs, tajos maisiņos. Redzi, laupītājs ir tāds, kas... Redzi, Ronja, tādas lietiņas neaug kokos. Tavs tēvs gluži vienkārši tās atņem citiem cilvēkiem. Matīs, to nav ko kautrēties, gluži otrā. Jā, es ņemu, bet es ņemu no tiem, kas ir bagāti, un es atdodu tiem, kas ir nabagi. Nabagiem tu dod. Atceries, veselu viltumāju spiedietē atraitnējies 6 bērni. Nabagiem tu dod. Katru 10. gadu. Bet atceries, cik tu neesi atņēmis pēdējo pelavu spalviņu, ko atminies. Vai tu tagad iesi savā migā, vai es pazīstu kādu, kas tev palīdzēs uz turieni aizvelties? To es nedarīšu visu. Ja tu nevari, tad es tev palīdzēšu, Matīs. Ļaudīm vienalga, vai tas ir Borkas vai Matisa laupītājs meitiņi. Viņiem vienalga, kurš viņus aplaupa. Matisam un Borkam tam nav vienalga. Es sit jau tikai tos, kuri pret to jā. Bet Matisam un Borkam tam nav vienalga. Ja pa laupītāju taku neiet pietiekami daudz, nebrauc pa jungu, viņi sit un aplaupa viens otru. Matis! No kurienes tu te gadi? Viņi sit un aplaupa viens otru uz nedēļu. Matis, draki daudz, draki dusmīgi, kad tu viņus tā sit un aplausi, kas nezinu. Nāc kā žostēniņa dažs rauda! Prieks skatīt! Jā, klausies, vecais, tagad tu turi ciet savu muti. Meid, tādas lietas pasaulē notiek, un tur nav ko traci celt. Jau otrādi, jā. Bet ļaudis meitiņ nevar pievērst. Tie lamājas un ārdās kā ne. Tev to vajadzētu vērst. Klausies, Roņa! Mans tēvs bija laupītāju vadonis. Mans tēvu tēvs arī reiz bija laupītāju vadonis. Es arī esmu laupītāju vadonis. Es esmu visvarenākais laupītāju vadonis pār visiem kalniem un ielējām, un tu, meid, arī reiz tāda būsi. Es Matis. Es nemūžam. Ir
ka ļaudis tik traki dusmīgi raud un šņāc kā zostēvi. Tu dzirdēsi nekad, nekad, ne mūžā! Pie tava ezeriņu tavā mežā. Jā, pie mani. Šis ir arī vilku mežs, šis ir algu mežs, šis ir brieži. Meža balvožu mežs, cēkuļu, žvērki, vanagu mežs. Klausies, var pateikt? Zirniku, glievu mežs. Var pateikt kaut ko jaunu, kaut ko tādu, ko es nezinu. Ja nevar tik klusēt. She said she had that thing to
Šis ceļš, es nevaru nekur, bīstam ilūzija, kas tev labu. Šis ceļš, tā reizes tu ceļā, vīrs jau saka. Jā. Ceru, ka es tagad varu iet atpakaļ uz mājām. Borkas cietums. Pasmūti, ka divi tevi. Hei, tu! Tu gribēji paprastīt, vai tu negribi būt mans? Tu negribi būt mans brālis?
Paēc. Viss mūsu pārtiks krājumi iet beigām. Ja drīz neatnāks pavasars, mēs visi aiziesim bojā. Tā 2,9, kurā kā tu gribēji. Nē, tas bija kādreiz, kad man nebija brāļa, bet tagad man ir brālis. Pagaid, Birka. Es gribu teikt, ka jūs nevarat pierast pirms vēstures? Nē, arī ūdens mums ir beidzies. Mēs jau labu laiku krosējam sniegu, nevaram aizlikties līdz straudzam. Tāpēc jau es arī smirdu kā tāds sušēns laubītājs. Jā, bet tas nekas, ka tu smirdi. Galvenais, vai tu nekļūt izstādes. Borkam, ka es viņu gribu redzēt.
Jā, nepieskaries! Man tas ir ļoti nedroši, jo tu nezini, kurš vakarā būs dzīvs, kurš mirs. Sīkais! Hei! Atdodiet manu dēlu! Viens! Divi! Paklausies, Borka, tu nevari savākt savu sievu? Tev nenāks par ļaunu paklausīties, kas man sakās. Atstājies, sieviete. Tu gribi dabūt man projām no šejienes, to es saprotu. Panākt savu gribu uzbrukot bērnam, tas ir nekrietni. Paklausies, es neesmu prasījis, lai tu izteiktu savas domas par mani. Es tikai gribu zināt, kad tu domā aizvākties. Ja tu man atdos man dēlu, es tev dotu savu godu vārdu, ka mēs aiziesim, iekams vasara būs galā. Labi, es tev dotu savu godu vārdu, ka tu viņu dabūsi atpakaļ, jādabūsi. Iekams vasara būs galā. Gribu teikt, ka viņi grib atpakaļ tūlīt. Un es tev gribu teikt, ka tu viņu nedabūsi. Bet tu nepētājies, jo mums Matisa pilī ir brīnišķīgi cietumnieku kambari, viņam vismaz būs jumts virs galvas iegadīsies. Nu, lietaina vasara, lai tev tas ir neliels mierinājums. Prom! Roja! Hei! Tu zini, Matis, mūsu puse arī ir burvīgi cietumnieku kambari, un tavai meitiņai tāpat būs jums virs galvas, jo iegadīsies lietaina vasara. Ja tu raudi. Tavā vietā es varu raudāt, ja mans tēvs būtu tāds neģēris. Apklusti sievietēm. Es tagad gribētu zināt, vai tu man dos atpakaļ manu tēlu vai ne? Jā, tad vien vēlies. Es vēlos tūlīt. Es tev teikšu, kad vien vēlies. Redzi, dēliņ, maiņas tirzniecība paliek maiņas tirzniecība. Saņem savu žurkulēno. Man tu bērnu vari nedot atpakaļ, jo man tāda nav. Bet man ir! Un es gribu savu bērnu atpakaļ. Tūlīt pat, Borka, klusē sievietē. Nesaki vairāk neko. Es aizēju dzīvot uz mežu. Raņa? Kas tev kopīgs ar viņu? Viņa ir man māsa, viņa man izglāb dzīvi. Tu gribi teikt, ka tu biedrojies ar man navīgākā ienaidnieku pēcnācēju. Nē, viņa ir man māsa. Māsa? Un kas būs pēc pāris gadiem? Ne, tad laidiet, tad arī es aiziešu. Nē, es ar sievieti aiziešu. Ar Dievu skaltais tēva nams, tu drums un aizmirstās. Ar Dievu skaltais tēva nams, tu tās un aizmirstās. Lai tavi naida kūnis tāds un sāls viss, kas tres, uz elles rīkli izbērt pār.
viss šitais plašais mešs, gan tie kalni, gan tā upe. Mums tagad visa plašā pasaule. Virgi, uztaisīt priekšvīgu pavasara kliedzību. Marshall! Marshall!
piedod. Nē, tu piedod. Nē, tu piedod man. Niklais, viņš domāja, ka mēs tev meklēt. Ka tu esi vairāk vērt nekā uztošiem nāšu kopā. Got all the stars and I see
laimīgs kā cēlies. Mazam, laižam pels! Es pirmā! Nu, Valerā! O, tu esi ļoti labi.
mājām tukši. Spainis ir pilnīgi tukšs. Pilnīgi tukši. Viens spainis ir pavisam tukšs. Ir mazliet pilnāk. Labi. Es iešu ķers, izmazgāšu pa priekšu un iešu. Es ķeršu zivs. Aha. Un ko tad darīs tu? Es iešu tev palīgā. Jā? Es iešu tev palīgā. Jā, ejam. Ejam. Kas ir, ko tu gribi? Taisnība sakot, es gribu tevi iekaustīt. Labi, bet es to nedarīšu. Nē. Es... Manu mīlulīti. Es tevi no sirds, no visas sirds, izmisīgi lūdzu, nāc līdz uz Matisa pilī. Bet tikai dievdēļ neiedomājies, ka tu man patīktu, jā? Bet manai beigai tu patīktu. Un kas zina, varbūt ar laiku arī tu man iepatīksies, varbūt. Matis, mums tev pirku ir divas Labi, bet runājiet ātri. Bet es par to laiku apskatīšos savu veco lāčau, savu manā. Kas te jauns notiek? Uz mājām? Uz kādām mājām? Ko tu domā, ka es tur pie viņiem Matis pilī būs par iekaustrāmo puišiem? Nelūžam. Kad varbūt stūks, tas kā Aulipija. Kad tu labāk paliec šeit uz dienu lāčalām no salas? Labāk kā? Sapendē savu manu mūžu arī, ja? Es tā runā, Māšēl, es negribu savendēt tavu mūžu, es negribu. Māšēl,
Tu taču zini, ka es bez tevis nekad, nekur, ne mūžam, viena pati neiešu. Tu taču zini, ka dzīvības ir pats svarīgākais, kas cilvēkam var būt. Matis! Matis! Taču! Es tev saku, paldies par to, ka tu man atļauji iet pie tevis uz tavu Matis pili un aprādīt māsu jau Roni, bet, zini, es vispirms gribu aizskriet uz savām mājām, apskatīties, kā dzīvo Borka un Mundis. Labi. Nāc, kad vien vēlies, jā. Hei, paklau, Birka! Borkas dēls, man nāc šur. Paklausies. Birka, panāc to man. Tu nāksi vai nenāksi? Paklau. Ja tas tavs tēvs nebūtu tāds mēslu labs, tad mēs varētu mesties kopā uz vienu roku. Zini, ko? Tu pats esi riktīgi mēslu labo. Liela. Aleksis, puika, nenobijās! Jā, liela! Māks, malacdāts! Viss! Nāc, mei! Dosimies mājās! Tas jau mēs vēl tiksimies! Viss tādu šodien! Mums pēc atpaliks maniem! Negodīgam laupītājam pat maizes kumos un Paklausies, Borka! Kā būtu, ja mēs ar divi... Nē. Mestos kopā uz vienu roku. Redzi, ja tu nebūtu tik liela mēslu apziņa. Mums jau sen būtu iznākusi viena lieliska banda, jo es zinu vienu burvīgu bandas vadotu. Manā šur, es neparādīšu, kurš no mums ir tas bandas vadots. Es tevi samīcīšu tā, ka tā karkājējā sieviete nemaz nepazīst. Jo tu esi tik nesmuks.
Lūdzu, kas ir vārds. Varbūt man vērīgi tiek kurš pandas padomu. Un! Kēviņš! Es vēru, Nu? es savu tēvu. Vārds un viņa galvas apsēja, ka es nekad nebūs laupītāju varbūt. Nekad. Kēviņš! Bet es zvēru pie Matīs. Vajag vārds. Ka es arī negribēšu vārds paldies. Nu, Borka! Verdzīni ar bērniem mūsu laikos iesākt nevar neko. Viņi dara, kā paši grib. Un nākas ar to samierināties. Man ir nācies pierast, tev arī nāksies pierast. Pagaidies! Tā. Sieviete painos. Vai tiešām tu gribi aizmirst visus tos skaistos laupītāju rītus? Tas skaistās naktis, tas ļaužu vaimās, dēļ. Gribu to aizmirst. Nedēļ. Dzīve mūs piespiež būt laupītājiem, un kamēr mēs ticēsim, mēs būsim laupītāji! Jā! Kā mēs dzīvosim? No kā jūs dzīvosit? Ronja, tu mana laime un atļaujos. Kad es biju jauns un skraidelēju pa mežu ruži tāpat kā jūs, man gadījās izglābt dzīvību kādam mazam pelēkam nošķurim. Un pateicīgs viņš bija, jā, pateicīgs viņš bija bez gala. Un gribēja man dot sudraba kalnu. Un sudraba gabali tik lieli kā akmeni. Un tas sudraba kalns atrodas. Bet strādāt tu dabūsi. Ronija, tu atcerēsies, ko es tev nu pat teicu. Jā, bet kā tad mēs varēsim atrast? Jā, kā es viņu atradīs? Kad pienāks laiks, tad atradīs. Nāciet visi tie, ko esmu noslāpījis, noduris un atņēmis vēl pēdējo, kas bijis. Ja bailes nav, tad uzspļaujiet man laupītājam vecam un sitiet rokas nocirstās uz nogulušam plecam. Stīgavas, es brita pēdas kāpas, kas sasinainas sūtas, tam ceļa palētās. Labie draugi kaimiņi, kas mājās uzsaka, kas neatstāja vecajam, ne tik cik mans aiznāk. Atnāciet un pasakiet, vai žēl jums vecā pēra, kas maski meta kauliņus caurā naktī dzēra, lai elle ātrāk nokļūda vecs un atlas utināties, kam jauneklim, kas būtu gatavs manā vietā stāties. No draugi reizi pēdējo vēl sanāciet ap mani, jau deguns sēras smaku jūru, un atskan elles zvans.
Labi, varam iztikt. Mēs tās varam, ne? Nu jā, mums taču ir vajadzīgs pavisam kaut kas cits. Pavisam kaut kas cits. Ir ar jaunu imiču, un tieši tad aizņem tevi un radio raidlaiks. Pirmot mūdrimāk formulēt teikums, un arī izcelt savus lielākos veikumus. Izskatās kā paraugu cilvēki, lopīt mākie ir ļoti profesionāli. Es cerinu viņi, ka kāds tomēr apzinās, kad arī tā neatmaksājās. Es ceru tikai to, ka to viši to. Saprati kaut ko, es vēl kaut ko iemanto. Kāds bija roņas stāsts, kāds būs tavs stāsts ir atkarīgs no tevi, tāpēc tagad tev sāc darīt, ko tev vajag darīt. Nu jā, lai visu, ko vēl es varu arī sasniegt. Tādā veidā zaudēs bailes par savu eksistenci, kāps arvien augstāk nebūs vajadzīgi tev ekstracents, visot saviem spēkiem. Ne jau laimēt, to vien vairāk ietrosies saulē. Es ceru tikai to, ka to viši to. Saprati kaut ko, es vēl kaut ko iemanto. Es ceru tikai to, ka to viši to. Saprati kaut ko, es vēl kaut ko iemanto. Es ceru tikai to, ka to viši to. Saprati kaut ko, es vēl kaut ko iemanto. Es ceru tikai
sākt, darīt to, ko gribēju darīt. Jā, lai visu, ko vēl es varu arī sasniegt, tādā veidā zaudēt vēlu, pēc kā eksistēt skāp, un augstāk, kur klājas, kur eksistēt,